Re, viss ēters ir te! Sveicināti no Rietumāfrikas, Mali, Bamako. Esmu Latvijas Nacionālo bruņoto spēku karavīrs, majors Vitalijs Škavronskis. Šobrīd piedalos apvienotu nāciju organizācijas daudzpusēja integrētājā stabilizācijas misijā Mali MINUSMA. Šis misijas mērķis ir nodrošināt mieru un uzturēt mieru Mali valsts teritoriju, sniedzot atbalstu rietumu iedzīvotājiem Mali, cīņa ar terorismu reģionā, nodrošināt cilvēktiesības un nostabilizēt ekonomisko situāciju valstī. Latvijas karavīri ANO misijā MINUSMA piedalās kopš 2016. Gada. Izmantojot iespēju, vēlos sveikt Latvijas iedzīvotājus, kā arī Latvijas televīzijas skatītājus Latgaliešu dienā, novēlot katram no mums būt savas valsts patriotam, pieminot un godinot šodien brīvības cīnītājus. Izmantojot iespēju, gribu nodot sveicienus maniem vecākiem, saviem tuviem cilvēkiem, manai meitai, mācies labi un esi paklausīgi. Tētis ļoti tevi stipri mīl. Gods kalpot Latvijai.